Re, viss ēters ir te! Bet pašvaldībās domā un meklē iespējas, kā dzīvot taupīgāk. Jau iepriekšējos gados mainīts ielu apgaismojums pret energoefektīvāku, veikta pārēju uz apkuri ar šķeldu, īstenot arī citi taupības pasākumi, lai samazinātu energoresursu patēriņu un izmaksas. Vienlaikus tiek norādīts, ka pilnīgas pārliecības par resursu pietiekumību visas apkuras sezonas garumā nav. Var nākties taupīt ievērojami vairāk, nekā esam iedomājušies. Tā vērtējot šī brīža situāciju, saka Valmieras novada pašvaldībā. Šobrīd pilsētā jau 70% ir LED energoefektīvais ielu apgaismojums. Tas ļauj elektroenerģijas patēriņu samazināt vairāk nekā uz pusi. Jāturpina modernizēt arī atlikušais apgaismojums. Apkurs sezonā var arī samazināt temperatūru pašvaldības iestādēs un citur. Valmierā 90% apkuras nodrošina ar šķeldu un 10% ar dabas gāzi. Dabas gāze tiek pieslēgta tad, ja temperatūra ir jau sasniedz būtisks mīnus un ar šķeldu nepietiek. Bet šeit arī noteikti arī pašvaldība jau ir arī izvērtējusi, arī kādi ir mūsu pašu resursi. Arī taisnība, jo mums kā novadam arī esam mežu īpašnieki. Pašvaldībā piebilst, nav arī iespējams noslēgt ilgtermiņa līgumus gan par šķeldu, gan gāzi, jo pakalpojumu sniedzēji tos varētu neizpildīt. Arī Jelgavā lielāko daļu siltumenerģijas saražo no šķeldas, 95%. Tiesa arī te pakalpojumu sniedzējs sakot, lai arī līgumi ir noslēgti, šobrīd nevar vienoties par fiksētu cenu. Tas nozīmē, ka katru mēnesi tiks pārskatīta siltumenerģijas cena, un tas nenoliedzami skar ne tikai mājsaimniecības, bet arī visu pilsētas infrastruktūru, un tā skaitā ir mūsu izglītības iestādes. Pašvaldības iestādēm, skolām, bērndārziem un citām līdz nedēļas beigām jāizvērtē, ko un kā tērēt mazāk. Pašvaldībai nedaudz atvieglo tas, ka jau pagājušā gadā par elektroenerģiju noslēgts līgums par fiksētu cenu, un tas ir spēkā vēl līdz nākamā gada beigām. Savukārt Liepājas pašvaldībā RTV stāsta, ka tās iestāžu ēkām ir uzlikts apkuras patēriņa plāns. Katrai ir jāsasniedz zemākais optimālais patēriņa līmenis. Taupības risinājumi meklēti jau gadiem, bet vēl ir kur tiekties. Attiecībā uz elektroenerģiju mēs tagad uzskaitam visas spuldzes, kuras neesam, vai gaismekļas, teiksim tā, kuras neesam vēl uzspējuši nomainīt. Un attiecībā arī uz apkuri vēl ļoti tāds fine tuning, varētu teikt, risinājums meklējumu, lai ļoti precīzi pieregulētu dienas, nakts režīmu, darba laiku precīzi. Kaut gan tas jau ir, bet vēl precīzāk mēģināsim to darīt. Arī Liepājā kurina lielākoties ar šķeldu. Šobrīd nesot bažu, ka kaut kā varētu pietrūkt, jo ir noslēgti līgumi, bet jāskatās, kā būs uz priekšu. Jāpiebilst, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicināja arī pašvaldības sniegt informāciju par kurināmā resursiem. Jo šobrīd mēs lasām plašsaziņas līdzekļos ziņas, ka iepirkumi tiek izsludināti, tie beidzās bez rezultāta, un tas nozīmē to, ka kaut kas nav kārtībā. Tas, kas šobrīd ir kā pirmais solis, ir noskaidrot, vai šī situācija ir gaužām kritiska. Informācija no pašvaldībām vēl tiek apkopota, un ne visas to vēl iesniegušas. Elīna Lapiņēmots, Mosakovskis, Vidzemes televīzija.